pateicies, jo tas raukšā man ir savēdz ar brīnišķīgiem cilvēkiem, kas dejo manas vadītā kolektīvā. Katrs vadītājs var būt ļoti lepns un laimīgs, ja viņam ir savi dejotāji, uz kuriem viņš var paļauties un ar kuriem viņš var darīt lielas lietas. Man ir paveicies, man ir savi dejotāji, man esat visi jūs. Un par to jums ir sirsnīgs paldies. Nu, ko es vēl varu gribēt? Es varu gribēt vēl vairāk tādas kā jūs. To es sapratu, gatavojot šo koncertu, ka man aiz muguras brīnišķīga komanda, kuras vērts bija to visu darīt.